Mēs gatavojoties arī šai diskusijai, mēs tā domājam, nu, kas tad būtu tie akcenti un ko vajadzētu, ko varbūt nevajadzētu uzsvērt. Un tad mēs nolēmām, ka visi tie, kas ir zālē, mums nav jāpārliecina, ka tas ir svarīgi. Ka tā ir jau tā uzņēmuma ikdiena, par pārvaldību ir jādomā, ir dažādos līmeņos. Un līdz ar to mēs varētu izaicināt un domāt, kā mēs varam arī savest kopā dažādas burbuļus. Tie, kas šobrīd jau īsteno pārvaldības praksi, tie, kas varbūt šobrīd vēl domā, tie, kas varbūt domā, ka lai tie citi dara, nu, tad es apskatīšos, kas tur ir sanācis, un tad to labāko izmantošu un ieviesīšu savā uzņēmumā. Nu, tad tā kā mēģināsim šādā veidā. Māris Vainovskis pirms brīža minēja, nu, cik tad ir tie korporatīvās pārvaldības principi, un tieši Latvijas Bankas pārstāvs minēja, ka tie ir 17. Un īstenībā tas ir arī tas pirmais jautājums, ar kuru es gribu sākt. Katram no jums, jo korporatīvā pārvaldība, kā mēs redzējām, ietver ļoti dažādus aspektus, gan akcionāru, gan padomas valdes dimensiju, ilgtspēja, riski, iekšējās kontrolas, strateģiskie jautājumi, bet jums vajadzētu izvēlēties vienu no tiem. Kurš tas viens būtu un kāpēc? Un tā kā tu pateici pareizo ciparu 17, tad no šiem 17, tad Kristīna varēs sākt ar tevi. Vienu izvēlēties noteikti ir gana sarežģīti. Es vakardien speciāli pārlasīju visu kodeksu, lai man atbildi būtu pārdomāta un tiešām kvalitatīva. Un man laikam tieši runājot par ilgtspējīgu pārvaldību šķita, ka 17. princips ir pats būtiskākais un ir tas saistīts ar uzņēmuma darbības caurskatāmību. Tātad uzņēmuma darbībai jābūt tādai, lai viņa būtu saprotama gan akcionāriem, gan darbiniekiem, gan citām iesaistītām pusēm, bet es tomēr neapstājos pie tā un es nevaru pateikt, ka ļoti svarīgi ir 3., 4. un 5. princips, jo tie ir saistīti ar manu ikdienas darbu un lietām, kam mēs pievēršam arī kā no uzraudzības puses ļoti lielu uzmanību. Tās ir iekšējās kontrolas sistēmas, risku vadību un iekšējais audits. Tā kā, principā, visi principi būtiski, bet 17. Laikam uzvarēja. Ļoti labi. Līdzīgi, kā mēs vērtējam balvas nominantus, nu, bija daudzi tie tā cīņa, bet nu, tas viens bija par to, ko balss jādod. Labi, 17. Princips skaidrs. Tā, nu, pat cik iepriekšē atbildēs, ka ne vairāki principi, tad es man tagad ir jāliek visas olas, sakal, vienā groziņā un jāmēģina izcelt viens. Jā. Lai nebūtu tā, ka visi saka, ka visi principi ir svarīgi, bet es domāju, varbūt svarīgākais ir tas, kad ir organizācijai jābūt ir tai stratēģijai, misijai un vīzijai. Kāpēc? Ja kāds no, ja, piemēram, pieklibo iekšējais audits vai kādi citi principi, to, protams, ir jānovērš, un tas ir jāvērš par labu, bet ja nav tā misija un vīzija, un ja nav lielāka stratēģija, tādā gadījumā nu, tas vilciens neturās uz sliedēm, ja, viņš iet tā kā automašīna no grāvja grāvī, tāpēc man liekas, ka nevēlti ar to arī, tas ir viens no tiem, kas ir kodeksa sākumā, ka tā tad ir jābūt tai vīzijai, kur iet tas ceļš. Uz kurā virzienā iet tas ceļš, un ir jāredz arī, kur ir tie grāvji, kuros netrāpīt. Man liekas, ka to pasaka stratēģija, tā misija un vīzija. Ok, paldies. Labdien visiem. Esmu ārkārtīgi pateicīgs, ka jūs man atstājāt to vērtību vai principu, kur es domāju, ka mēs visi dublēsimies, bet prieks dzirdēt, ka ne. Un es noteikti esmu ārkārtīgi iestrēdzis pirmajā punktā, kas ir kultūra. Kultūra uzņēmumā Māris var daļai nozaga man sakāmo, ne, papildināja, protams, es arī tikai paldies Mārim arī par viņa kaisli. Un tas ir šis tons ne augšas. Manuprāt, kas ir kā pamats visam. Un man šķiet, ka ko man vēl gribētos izcelt, ir par to, ka tas nav tikai princips, kurš būtu jāievēro tikai uzņēmuma akcionājuma padomē vai valdē. Ja, šis ir princips, kas dzīvo pilnīgi visos līmeņos. Un ārkārtīgi svarīgi, protams, ka galva ir šī lieta, kas, un tā ir, manuprāt, tā retā labā lieta, ka tā ir tāda ļoti lipīga lieta, un, kas rada pozitīvu atkarību, ka šis tonis, ka viņš tiek kopēts, replicēts, un tas tiek novērtēts. Un ja, dod Dievs, ja šis tons ir pareizs, vai ne? Un tāpēc mums ir ārkārtīgi daudz paldies visiem kodeksiem, vērtībām, kur mēs, jā, šis klubiņš mūsu kopien, jā, kas mēs rūpējamies un sējam to labo toni un pareizās vērtības, jo es ticu arī, ka pat krāvējs un ceha vadītājs, ka
šajā līmenī tas arī tikpat daudz ir būtiski un strādā. Tā kā noteikti, jā, kultūra, un par ko, protams, vislielākā atbildība jāuzņēmās ir uzņēmuma vadībai. Un ne tikai uzņēmuma, arī valsts vadībai un tā tālāk. Paldies. Nu, tagad ir intriga, vai mums pārklāsies vai nepārklāsies, Kārli. Jā, es, protams, piekrītu jau iepriekš izskanējušam, bet man tomēr tas pamats būtu stratēģija. Man vienmēr liekas, ka stratēģija ir visam centrā, un pārējie ir vairāk apkārt tā kā, nu, instrumenti, kā īstenot pareizo stratēģiju. Un es ļoti piekrītu sanajam Sun Tzu teicienam, ka, ja tev būs nepareiza stratēģija, bet būs laba un pareiza taktika, vienīgais, ko tu izdarīsi, tu iztaisīsi troksni pirms savas sakāves. Tātad, nu, stratēģija ir vispamatā, ja ir spēcīga taktika un vispārējais ir spēcīgs, bet ir vāja stratēģija, nu, tas būs troksnis pirms sakāves. Bet, nu, es klausoties tomā, es atceros, ir arī tas labs teiciens, kad slikta kultūra apēdīs labu stratēģiju brokastīs. Tātad, nu, tādā ziņā tomēr es paliku. Domīgs, kad, nu, kas tad ir svarīgāks, stratēģija vai kultūra un vispārējais. Bet es tomēr sāktu ar pareizu stratēģiju un tad pārējo būvētu tam apkārt. Es vēlējos papildināt ar pavisiem svaigiem jaunumiem. Šī gada oktobrī OECD nāca klajā ar savām atjaunotām pārvaldības vadlīnijām, un skatoties tieši kontekstā ar mūsu Latvijas labas pārvaldības kodekstu un šīm tā jaunajām OECD atjaunotām vadlīnijām, mēs esam laikam priekšā, mēs jau bijām iekļaujuši lietas, ko OECD tikai tagad iekļauj iekšā. Un tas ir saistīts ar ilgtspēju un noturību un ilgtspējas saistītās informācijas izpaušanu, kas jau ir mūsu kodekstā šobrīd. Jaunums, varbūt, kas netik ļoti labi izskan arī mūsu pārvaldības kodeksā, ir saistīts ar valdes pienākumiem ilgtspējas jomā. Un, manuprāt, tā ir joma, uz kuru mums jāfokusējās un mazliet jāakcentē, jo šie tie globālie standarti jau pasaka valdes pienākumu un atbildību un soda sankcijas, kādas būs, ja nerīkosies ilgtspējīgi. Tā kā, manuprāt, tas tāds jauns pavērsiens un jauna prizma, kas mums arī jāver vērā Latvijā. Jā. Jo Kristīna iezīmēja to pēdējo sadaļu, kas tad turpināsies, bet viennozīmīgi arī korporatīvās pārvaldības konsultatīvās padomus šī gada viena no tēmām, ne, nākamā gada, 24. Gada uzdevumiem būs aktualizēt kodeksu. Tiešām daudzas lietas jau ir iekļautas pirms OECD aktualizēt korporatīvās pārvaldības princips, bet atsevišķi momenti tiks arī aktualizēti 2024. Gadā. Bet kopsavalkot, divas stratēģijas, atklātība plus iekšējās kontroles, mēs viņu varam salikt kopā un plus uzņēmumu iekšējā kontrola un vērtība. Tas tikai parāda to, ka katrs uzņēmums savu pārvaldības ceļu ilgtspējas virzienā var sākt no dažādiem skatu punktiem. Un ja tā ir caurskatāmība, tad te kaut kas jau tajā pārskatā ir jāraksta. Nu, tad jau jāsaprot un jāapkopo, ko tas uzņēmums ir izdarījis un potenciāli gribētu izdarīt. Stratēģija viennozīmīga. Un iekšā kultūra un vērtības, tad ja tas nav pārstāvēts, tad nu, kādu stratēģiju mēs varam veidot? Man liekas, Māris pieminēja, ka labāk tad nerakstam, vai ne? Ja tā stratēģija paliek tādā skaista dokumenta līmenī. Labi, tad to mēs esam noskaidrojuši, bet tad ejam tālāk. Vai nu tas ir jebkurš no šiem korporatīvās pārvaldības 17 principiem, kas ir grupāti tādās pārskatāmās 10 sadaļās, arī šī gada balvas nominācijas, bet nav jau tā, ka visi uzņēmumi ir ārprātīgi laimīgi to darīt. Nu, tad mēs varam diskutēt par tādu pozitīvo pusi, nu, kas arī bija Māra parādītajā statistikā. Pēdējo nedēļu laikā, starp citu, ir divi pētījumi par ilgtspējas jautājumu integrēšanu tādos strateģiskos procesos. Nesam bija Svetbank publicēja, nu, statistika ir KPMG arī, nu, pat, kas parāda, ka, nu, tā aina jau nav nemaz tik rožaina. Un, pat, ja mēs skatāmies tādus vidējos un lielos uzņēmumos, tad cik tad daudz šie ilgtspējas aspekti parādās uzņēmuma ikdienas darbībā. Un var jau teikt tā, ka, nu, mans uzņēmums, es viens uzņēmums, nu, tad es varu tur ignorēt, nu, man tie finanšu cipari ir ļoti labi, nu, kontā nauda ir, šis apgrozījums pieaug, nu, labi, es tur neievēroju vienu otru šo korporatīvās pārvaldības principu. Varbūt kāds man pārmet, ka es to savu uzņēmumu pārvaldu kā tādu mazu veikalu, bet, nu, ir pietiekami viņš liels, nu, ar ietekmi ekonomikā šis uzņēmums ir. Nu, kāda būtu jūs tā atbilde? Nu, ko uzņēmuma īpašniekiem, valdēm, padomēm darīt? Kā pārliecināt? Kā mainīt šos burbuļus, kur
vieni gaida uz citiem, bet nu, tad man jau viss ok, finanses man ir lieliskas, ko jūs mums manis gribat. Es jau iesākšu kā baņķieris un varbūt nepopulāri teikšu, bet man liekas, tomēr tur ir arī tāda, nu, soda loma. Kristīna pieminēja to vārdu, es zinu, ka mums nepatīk mūsu sabiedrībā tāda nostāja, bet nu, man visvairāk sirds sāp pēc sarunām ar tiem uzņēmējiem, kas saka, nu, es savā nozarē gribu darīt visu pareizi, gribu būt godīgs, gribu maksāt visus nodokļus un tā, bet man nesanāk, ja es būšu ilgtspējīgs, ja es dzīvošu pēc visiem burtiņiem un tā, nu, es nespēšu pastāvēt, es nebūšu konkurētspējīgs, un tas īstenībā ir visdemotivējošākais, jo, nu, cilvēks, man liekas, var paciest visu, cilvēks var paciest lielākas prasības un visu kaut ko, bet netaisnīgums ir visgrūtāk pieņemamais, un ja es jūtos, ka pret mani izturās, teiksim, netaisnīgi, tāpēc, ka es mēģinu būt labs un godīgs un pareizs, nu, tā ir baigi sāpīgā sajūta, un tas ir baigi tāds sliktais stūris, kurā iedzīt uzņēmējus. Līdz ar to tomēr, lai mēs tos burbuļus tā kā visās nozarēs veidotu tādus, kur nu, ir vienkāršāk un foršāk būt godīgam un pareizam, nu, ir kaut kādam soda elementam arī jābūt. Es saprotu, ka tas ir nepopulāri tā teikt, bet nu, diemžēl tā realitāte ir, kur mums kā sabiedrībai un visiem ir jānostājās godīgo un labo pusē un jāizstāv viņi, nevis tā kā, nu, jāmēģina kaut kādu izceļu radīt un kaut kā piesekt acis un teikt, jā, grūti, viņš jau nevarēja, viņam jau nesanāca un tā. Labi. Ja drīkst, paturpināšu, jā, nu man ir tā brīnišķīga iespēja vēl kā divas cepures, būt gan Rīgas Mēžu pašvaldības kapitāla sabiedrības padomē, un tad varbūt ar to arī sākšu, jo man šķiet, ka šobrīd, paldies Dievam, valsts un pašvaldību kapitāla sabiedrības sektors ir nonācis jau tādā vairāk pieskatītā, uzraudzītā, kas it kā šķietam atvieglo, bet ar to viss nebeidzās. Protams, arī šobrīd, manuprāt, veiksmīgi visi arī atlases procesi, visi personāla atlases procesi notiek jau ar šīs te ilgtspējīgas vērtību sistēmas integrēšanu. Un līdz ar to arī salīdzinoši ir vieglāk šiem pareiziem lēmumiem realizēties. Un, bet tad es atkal pieskāršos privātajā sektorā, kur es uzņēmumā esmu valdes loceklis, un man ir tāda brīnišķīga darīšana ar 90. Gadu biznesa akcionāriem, ja, kuri jau ir nedaudz darīšana ar citu kultūru, un tur savukārt ir ārkārtīgi svarīgi nu, tiem vēstnešiem, kas mēs esam, jo tad uzņemties šo te vēstnieka lomu, šī, nezinu, pasniedzē vai influencer lomu un izglītot, un tas prasa bieži vien milzīgu pacietību, un tāpēc ir, tam ir jātic, ir vajadzīgs šāds te mūsu komūna, vai ne, kas mēs ejam un stāvam un krītam pa to un pārliecinam, jo tas nenotiek viegli, tas nenotiek ātri, Ļoti bieži mījās šī finanšu intereses jā, ar nefinanšu interesēm, bet es teiktu, ka arī tur notiek transformēšanās, un tā ir arī savu veidu pārdošana, kā šo ilgtspējas komponenti integrēt vadībā un lielajos strateģiskajos lēmumos. Tā kā tas ir izaicinājums, bet es teiktu, ka ir noteikti tiem mums, kas tic un saprot, jo tas nav tikai ticības jautājums, tā ir spēja atrast laiku iedziļināties visos šajā te no visām dimensijām, un tad tikai ir vērts sākt to pārdot pārējām iesaistītajām pusēm un pārliecināt, un tik tālu tas ir, man tas ir izdevies. Bet īsti piebildi, ja tu publiski saki tā, nu, tā atklāti par akcionāru, teiksim, nu, to varbūt atšķirīgo sākotnējo skatu, tad es pieļauju, ka tu to esi teicis viņiem arī privāti, un nu, tu joprojām esi tajā uzņēmumā, tas jau ir labas ziņas. Tas pašs par sevi, vai ne? Tā nesies balvu. Man ir ārkārtīgs... Tā kā visi cieņi abām pusēm. Man ir gandarījums par to, ka tas manuprāt jau bija nu, pirms gadiem četriem, kad es sāku kladzināt, vai 5 gadu apakaļ, un es sāku tā kā... Un toreiz es neslēpšu, ne tikai akcionāri, bet arī kolēģi starpā pa mani mēdz iesmiet, vai ne? Un tas bija tāds diezgan misionārisks tāda funkcija, bet nepagāja ne 3-4 gadi, kad, nu, saka, Tom, jā,
tagad jau bankas nepa ko citu vien nerunā, vai ne? Investori, piegādātāji, klienti, tas ir tiešām, kā jau minēja Māris, ka tas ir arī, kur bija Igaunijā ne tikai, un arī Latvijā, tas ir jautājums numur viens par to. Super, labas ziņas. Jā, to sakot, tu joprojām esi tur, kur tu esi. Tā ļoti labi. Jā, bet es nozīmēju, ka mums ir jābūt, nu, ka valdes atbildība ir tomēr pārliecināt akcionārus, nu, tur, kur padomas nav izveidotas, jo nu, privātos uzņēmumos mēs redzam, ka padomas locekļi ir tie paši akcionāri ļoti bieži. Tad kur gūt, nu, kur mēs varam tad atrast tādus vēstniekus, nu, kas ir spējīgi arī pārliecināt savus kolēģus akcionārus, un varbūt ne tikai akcionārus, bet arī finanšu direktors, nu, skatīties, kur tad ir tas... Nu, tā potenciālā pievienotā vērtība, lai tas nav tikai tāds tīrs atbilstības vingrinājums, nu, jau likumā jūs tur ierakstīsiet, tad mēs tur izpildīsim, bet ka mēs redzam ar kaut kādu potenciālu ieguvumu arī pašam uzņēmumam. Kaut kādi vērtējumi. Es teiktu, ka tā noteikti ir misijas apziņa, kas jāskatās valdes locekļu atlases procesos, un to ļoti grūti ietvērt vērtēšanas kritērijos, bet... Mana neilgā pieredze strādājot finanšu sektorā un arī finanšu sektora uzraudzībā, es varu noteikti apgalvot vienu frāzi, kurai es ticu ļoti pamatīgi, un tā ir, ka pārvaldība vai nu ceļ vai grauj. Bez pārvaldības nevar pastāvēt neviens uzņēmums, un tas, cik daudz mēs investējam labas pārvaldības izveidošanā, kultūras veidošanā, ir ļoti sasaistīts ar to, kāda rezultāta pēc tam seko uzņēmumam. Vienalga, cik daudz naudas ir bilancē, kapitālā, jebkur citur, kāda, cik maku biezums ir liels, mēs redzam to, ka pasaulē un arī tepat Latvijā slikta pārvaldība var novest līdz katastrofāliem rezultātiem, un tomēr ir vērts investēties šajās stratēģijas sarunās, veltīt tam laiku, nevienmēr viss ir izmērāms finansiālos rezultātos. Tomēr laba pārvaldība ir tā, kas parasti ceļ. Labi. Ir vēl kaut kādu, pirms kāda brīža Māris uzstājās ar ārkārtīgi tādu vizuāli spēcīgu prezentāciju, un cits starpā minēja, ka ir transformācija nāk. Un pat cik tas bija nu, vizuāli tik koši, es arī iedomājos ar transformāciju kā tādu personu arī, kas nāk. Un personai ir divas sviras, vai vēl labāk, ja personai ir divas kājas. Ja? Un es redzu, ka tā viena svira ir tā, ka... Arī starptautiskās rekomendācijas līdz šim pamatā ir bijušas rekomendējošas un ir apelējušas un klauvējušas pie sirdsapziņas par to, ka ilgtspējai ir jābūt valdes, pārlieciniet savus akcionārus, akcionāri pārlieciniet paši sevi, pēc tam padomi un tā tālāk, rekomendējošas. Un lielos vilcienos, tur, kur šīs te iestrādes jau ir, tur, kur šīs te iestrādes un pārvaldība ir aizgājusi uz leju līdz meitas uzņēmumiem, līdz piegādes ķēdēm, es pieļauju, ka arī šis iekšējais peer-to-peer spiediens un prasība ekosistēmai arī tiem, kuri vēl nav iesaistījušies. Ja tu gribi būt mans piegādātājs sadarbības partneris, tev ir jāmēģina lēnām transformēties un kļūt līdzīgam man. Jā. Tātad ir šis, te, var teikt, tā kā magnētiskais vai ievelkošais efekts, ka šie ir tie burbuļi, kuri ir izveidojušies, viņi velk iekšā tos, kuri vēl nav izveidojušies, viņi pamazām velk iekšā, jo citādāk, viņi, nu, citādāk šie te uzņēmumi, kuri vēl šaubās, viņi nevarēs sadarboties ar tiem, un tā ir tā viena svira, tas magnētiskais efekts, peer-to-peer spiediens, ka mēs velkam iekšā pamazām tos, kuri ir vēl šaubīgie. Bet otra svira un otra kāja ir tas piespieda elements, kurš nāks caur jau pieminēto CSDDD direktīvu, ir tas, ka Eiropas Savienība ir spērusi un, laikam, tad vienīgais tādā globālā mērogā lielais spēlētājs, kurš pateica, ka ir pienākušas beigas labticīgās aicināšanas periodam, ir jābūt kādam reģionam pasaulē, kurš pasaka, ka tas būs valsts pienākums uzraudzīt un kontrolēt, ka mēs pat tiešām ejam tajā virzienā, uzraudzīt un kontrolēt, ka vismaz tiem pavisam lielajiem spēlētājiem ir izveidotas šīs sistēmas. Un tātad šis būtu tas koercīvais mehānisms, kur valsts varētu dot to spiedienu. Līdz ar to tā atbilde, ko darīt valdes loceklim, kuram ir jārunā ar savu padomu vai saviem akcionāriem, es domāju, ka šī ārējā vide, gan sadarbības partneri, gan arī kaut kādā veidā valsts, publiskā pārvalde, kur būs spiesta kaut ko pārbaudīt, kontrolēt,
Viņa kā ārējā vide arī ar laiku radīs pietiekamu spiedienu, lai tiem, kuri ir vēl šaubīgi, liktu aizdomāties, pieņemt tos pareizos lēmumus, jo arī šodien, kad es šeit sēžu un domāju par to transformāciju, es domāju, ka izņemot to, ka mums ir jāiet uz labu pārvaldību un ilgtspēju, tādu otru dzīvotspējīgu, tikpat vērtīgu alternatīvu ilgtermiņu uzņēmumu attīstībai es īsti vairs neredzu. To mežonīgā kapitālismu turpināšanu kā otru alternatīvu 21. Gadsimtā es īsti vairs neredzu. Tad vairāk argumenti ir valdes locekliem, lai runātu par to. Kā tu gribēji papildināt? Tu minēji, tu vizualizēji, ka tā ir tā kā persona, kas nāk, es uzreiz savā latviešu mentalitāte iedomājos. Es ceru, ka mēs nedomājam, ka tas ir laimeslācis, kas nāks un tagad suni ciemā palīdzēs to realizēt. Bet par to, ko tu minēji, ka tas ir kaut kāds disciplinējošs un spiedošs elements, nu, no kapitāla tirgiem tas būs neizbēgami. Man pozitīvi pārsteidz kaut kāds 7 gadus atpakaļ saruna Briselē, jo parasti es atvainos, kā Māris minēja, eirokrātijas dokumenti nav tie lasāmākie un spilgtākie. Bet toreiz Briselē tas, kas mums kā baņķieriem tik teikts, bija ļoti skaidri, ka jūs, teiksim, savu dvēseli nesat izpirkuši jau par iepriekšējās krīzes grēkiem, tā arī teica, un mēs caur jums piespiedīsim zaļi Eiropai sakārtoties. Respektīvi, mēs spiedīsim jūs, mēs spiedīsim finanšu sektoru, lai ko tas maksātu prasīt tālāk no klientiem, no uzņēmējiem un tomēr mainīties līdz laikam. Nu, tagad ir pagājuši kaut kādi 7 gadi, un man liekas, ka nu, tas jau ir tas godīgais plāns, kas pašā sākumā bija godīgi pateikts, un tas ir tas, kas notiek. Un, nu, protams, ka bankas arī tagad tam iet nevis kā kaut kāds nu, spied elements, ka tas ir obligāti jādara, bet arī ar sirdi un dvēseli. Tā kā nu, tas noteikti ir kaut kas, kas jau notiek. Jā. Pabeidzot par šo akcionu, valdes locekļu un akcionāru pārliecināšanu, nesen man bija viena tāda saruna ar valdes locekli, gan zināms uzņēmums Latvijā, akcionāriem jābūt laimīgiem. Nu, tas tā kā būtu skaidrs, nu, ja viņi ir apmierināti ar uzņēmumu darbu, tad arī valde var būt apmierināta. Un tā apmierinātība tāda, ka nu, jāatnesi noteikts procents no peļņā, nu, lai akcionāru vērtība pieaug. Un vispārējais, nu, ja tā tur sanāk tām ilgtspējas lietām, ja tev sanāk ka tiem darbiniekiem kaut kādu labotību vairāk veidot, tad to tu vari darīt tik tālu, cik nu, es redzu savu atdevi no ieguldītā kapitāla konkrētajā gadā. Nu, ko jūs teiktu pie tādas situācijas? Un uzņēmuma vadītājs ir absolūti atbalstošs visām šīm korporatīvās pārvaldības un ilgtspējas lietām, bet akcionāru uzstādītās gaidas pie finanšu atdevis ir ļoti skaidri noteiktas. Un tad tev ir izvēle, vai nu es viņus izpildu, vai neizpildu. Nu, tādas ātrās atbildes šai situācijai, jo tas ir ļoti reāls gadījums. Akcionāriem noteikti jābūt laimīgiem, par to nevar būt runa, bet viņi nebūs laimīgi, ja viņu uzņēmums būs neveiksmīgs. Un neveiksmīgs šajā ziņā reputācija tiks traumēta, dēļ tā, ka viņš dara lietas, ko sabiedrība vairs negrib pieņemt. Un tur tā akcionāra laime, salīdzinot ar finanšu rezultātu atdevi, noteikti vienā mirklī sāks uzdot jautājumus par to, vai tiešām mans uzņēmums rīkojas pareizi, vai tikai es sēžu uz savas naudas maisa un esmu laimīgs, bet apkārt vairs neviens nenāk uz manu uzņēmumu, neizmanto manas pakalpojumus, nepērk manu produkciju, jo es kaitēju sociālām vērtībām, kaitēju videi un nu, plašākai ekonomikai. Nu, tur tā laimes sajūta sāks šķobīties. Es varbūt tā emocionāli teikšu, nu, laime nākot no medi ģimenes, nu, ātrākais veids uz laimi ir, es atvainojos opioīdi un visādas tādas lietas, bet, nu, mēs kā pieauguši cilvēki saprotam, ka īstermiņa laime nav tā dzīves lielā jēga, tā kā, nu, ja tev liekas īstermiņa laime ir nauda šeit un tagad, nu, nē, nu, tā nav tā lielā dzīves jēga. Un esmu bišķiņ ar apslims, tāpēc, kad pagājušo nedēļu pavadīju Sosbērnu ciematu misijā, kur mēs strādājam 130 pasaules valstīs, un ir ļoti labi redzēt tās kultūras atšķirības. Nu, kā tu vari, es atvainojos, būt laimīgs, nelaimīgā Āfrikas valstī, kur apkārt ir postaža, nelaime, cilvēki mēģina aizlaisties no turienes, un tev ir pelnošs uzņēmums, un tev apkārt mājā ir milzīgi 4 metru, tā kā nu, sētu uzbūvētu. Nu, es nezinu, vai tā ir laimes definīcija. Tā kā laime tomēr ir nevis tāda īstermiņā, bet rūpēs par apkārtējiem un rūpēs par ilgtermiņu. Tad akcionārs sēž uz tiem opiātiem,
Tad, nē, nu tad atkal, kāda ir laimes definīcija? Tad, tīri medicīniski, tas, akcionāri, ja? Nu. Tīri medicīniski, tā ir vispareizākā un ātrākā atbilde, bet nu ne par to mēs diskutējam, vai ne? Jums ir kaut kāds, jā. Ja drīkst, man šķiet, ka šī tēma varētu būt ļoti tāda satraucoša un daudz aizraujošāka diskutējuma pirms gadiem pieciem, droši vien, ja? Kā jūs minēja, ka šobrīd jau ir akcionāriem arī ir salīdzinoši daudz, daudz vieglāk, jo sabiedrība ir gatava. Apkārt viss dekorācijas ir jau gatavas tam, ka ir jāpieņem ilgtspējīgi lēmumi. Un, protams, ir daži priekšnosacījumi. Ir viens no tiem ir, protams, ja uzņēmumam ir jābūt ilgtermiņa mērķiem, tas nevar būt viendienas uzņēmums, ja, no kura prasīt ilgtermiņa atbildību. Vai, un es vienmēr esmu uzskatījis, ka jebkura ilgtspējīga investīcija atmaksājas, un tas ir tā ir lieta ideoloģija, ar kuru mēs dzīvojam, bet ir protams, ir viena interesanta tāda kaut kāda korelācija, kas jāmeklē, jo ir inteliģentāki akcionāri, jo ir vieglāk tas darbiņš, un pretēji savukārt, ja tā izpratne varbūt pieklibo, tad vienkārši tev ir jānobruņojās vai ar pārliecību, vai ar zināšanām, vai ar faktiem, ar kuriem to vienkārši, bet tad ir atkal jāstrādā ilgtermiņā uz to, lai tu radītu uzticību savam viedoklim, kas ir, manuprāt, arī tas nav viens dienas pasākums, un ja tev ir šī uzticība, tad to ir salīdzinoši viegli izdarīt. Vienkārši biznesa formā pamatot, kāpēc ir nepieciešams ieguldīt notekūdeņu attīrīšanas iekārtās, ja kas tieši biznesu nenes tev. Bet es, kas būs, jā. Negribēju pārtās. Pie tās diskusijas pa laimi, es tomēr atgādinātu taisnīgumu sajūtu. Psiholoģijā ir svarīgāk nekā laimes sajūta. Tu esi gatavs būt kādu laiku nelaimīgs pie nosacījuma, kad ir taisnīgi. Tā kā tur, kur mēs tā kā, nu, iedodam tos spēles nosacījumus tādus, kur es domāju par ilgtermiņu, es daru pareizās lietas, bet ir netaisnīgi pret mani, jo pārējie spēlē pēc citiem spēles noteikumiem un viņi tā kā to peļņu maksimizē, tas nestrādās. Ar laimi ir viena lieta, bet taisnīgumu sajūta un vide, kas veido taisnīgumu, ir pat vēl svarīgāk, es teiktu. Tā kā atgādinājums par to pirmo sadaļu tomēr. Mums jāuzliek, ir jauna tā pieeja, kur tajās pārvaldības kodeksā. Laimīgs taisnīgs, laimīgs netaisnīgs, nu, otrātos, un tad tu vari vienkārši izskaidrot, ja tu esi laimīgs un netaisnīgs, tad kādas sakas būs no tā? Nē, pilnīgi noteikti, ka akcionāram jābūt laimīgam, jo ir jau jābūt kaut kādai motivācijai arī iet tajā biznesā un darboties, bet šeit droši vien ir, nav pamatos tas uzstādījums, ka viņš ir vai nu pilnībā laimīgs, vai nu pilnībā nelaimīgs tas akcionārs, jā. Un jautājums droši vien šeit ir par to samērīgumu, kurā brīdī tu esi mērens un pieticīgs ar savu laimes sevi, un kurā brīdī tu esi pārgausīgs un pārgausīgi grib grābt kaut ko. Jo skaidrs, ka komerc likumā joprojām ir rakstīts, ka komerc darbība ir saimnieciskā darbība, peļņas gūšanas nolūkā punkts. Bet tā transformācija jau atnākusi, vienalga kādas personas izskatā, bet uz divām kājām viņa nāk. Un tad, acīm redzot, tie akcionāri, kuri uzskata, ka viņa laime ir tas izšķirošais faktors punkts, ir palaiduši garām to, ka mūsdienās arī sabiedrība prasa, ka ne tikai valsts pārvalde darbojās sabiedrības interesēs vai kaut kādā mērā iemieso sabiedrības vērtības, bet arī privātajā biznesā sabiedrība pieprasa, lai kaut kādas vērtības un pamatvērtības tiktu ievērotas. Un mēs redzam, kas notiek sociālajos tīklos un kā, cik ātri izplatās tās ziņas un cik ātri var pazaudēt reputāciju ar vienu vai otru nepārdomātu, teiksim, soli ar tādu soli, kurš neatbilst sabiedrības ekspektācijām par vērtībām. Un šajā gadījumā es domāju, ka, jā, protams, akcionāram ir jābūt laimīgam, bet ne pārgausīgi laimīgam, jo sabiedrība, Latvijas sabiedrība, Eiropas sabiedrība, viņi īsti vairs nav gatava pieņemt tādu biznesa modeli, kurā nedomā par saviem darbiniekiem un nedomā par sabiedrību plašākā mērogā. Bet tas neizslēdz to, ka viņam jābūt nelaimīgam uzreiz ar tam akcionāram. To visu ir jāmāk sabalansēt. Tas, ko tu saki, es teiktu, papildinot, ir ļoti svarīgi arī, lai tomēr ir tā ilgtermiņa ticība valstī. Jo nu, mums ir bijuši neskaitāmi kari šajā pasaules malā, bagātības ir radītas, ir zudušas, ir atņemtas un tā,
un līdz ar to ir kaut kur zemapziņā tā sajūta, nu labi, es radīšu sev to, to laimi, sauksim par peļņu, kur viņi pazudīs. Ja es viņu neatstāšu sev un es nebūšu pārvaldītājs par viņu un viņu neizmantošu, nu, viņi nepaliks nākamajām paudzēm, jo tāda lieta tie ir ģenētiski šajā pasaules malā, nu ir reti notikusi. Un tam mums ir jāpārkā pāri, tur jārada tā ilgtermiņa sajūta, ka jā, tas, kas paliks apkārt sabiedrībā, tas nāks atpakaļ, nāks taviem bērniem, tas nāks, teiksim, nu, kopējā sabiedrības labumā un nu, caur tādu ilgtermiņa ticību valstī. Precīzi. Liekam jaunu dimensiju par to, ka ilgtspēja un nozares, mums ir ražotāji, mums ir pakalpojums sniedzēji, mēs dzirdējam, ka arī daži juridiskie biroji veido ilgtspējas pārskatus, ir nozares, kuras ir tiešām ar ļoti lielu ietekmu uz vidi, un tas vienkārši nav izbeidzams, jo savādāk ir vienkārši jāizbeidz komercdarbība. Ja jūs skatītos no jūsu pieredzes un tā redzējuma, nu ir skaidrs, ka šā korporatīvā pārvaldība ietekmē gan organizācijas kultūru, gan stratēģiju, gan šos procesus. Tad kas būtu tas jūsu ieteikums, kā skatīties nu, nozaru griezumās? Ar finanšu sektoru prasības pieaug, lai finanšu sektors ietekmē arī visas nozaras, kas tiek finansētas. Nu, kā šī nozaru atšķirība ietekmē pārvaldības un ilgtspējas šos mērķus? Vai kas būtu tie principi, kas ir saistoši visām nozarēm, bet tad būs noteikti ļoti lielas atšķirības vienā otrā trešā? Jā, ja, man uzreiz, protams, gribas rauties pie mikrofona, jo man šķiet, ka vispār ilgtspēja, ja mēs runājam par ilgtspēju, ārkārtīgi ir vienkārši piemērs no pagājušā gada, kad mēs uzņēmumā Baltikovo rēķinājām, produkta dzīves cikla ietekmi uz vidi aprēķinājām. Un katrā solī ir ļoti svarīgi atrast šo te būtiskāko komponentu. Un tā ir lieta, man liekas, ko noteikti vērts aizņemties un arī kaskadēt uz arī ilgtspējīgu stratēģiju uzņēmumiem un arī uz jebkuras iniciatīvas ieviešanu ir izvērtēt šīs lietas vai aspekta vai pozīcijas būtiskumu, kādu ietekmi tas atstāja attiecīgi. Jā, un tur arī noteikti rodas visi, attiecīgi otrā galā ir arvien vairāk visi zaļmaldināšanas elementi, kas bieži vien ir zemāk pieejami augļi un vieglāk un ātrāk izdarāms un par ko var pastāstīt, ja, bet svarīgi ir ķerties pie tām būtiskākajām ietekmes sfērām un vēl, protams, tas ir viens blops un otra lieta ir ārkārtīgi svarīgi, ir, ka mēs šobrīd joprojām tas ir tāds ļoti daudz, kur tāds modas vārds un buzzword un mums būtu ļoti, ļoti jāuzmanās akli kopēt citu nozaru paraugus, un tā ir, man liekas, otra lieta, kurai atkal ir ejam caur būtiskāko, caur savu nozaru, caur savu uzņēmumu, un jāvēl tam ir laiks, tas ir liels resurs atrast laiku, izvērtēt, iespējams pieaicinot kādu moderātoru palīgu, kas tev palīdz saskatīt, ir kaut kāda matrica, nevis emocionāli vadīties no kādu uzņēmumu ierastajām interesēm. Tā, nu, šīs divas lietas nākam. Būtiskākā ietekme un nekopēt to, ko ir izdarījuši citi. Un, jā, Kārli, tu... Es ļoti piekrīstu tam būtiskumam, un tā ir viena, nu, teiksim, manā tādā starptautiskā pieredzē, viens no izaicinājumiem Latvijā, kur mums bieži forma ir svarīgāka par saturu. Tie, kas ir lasījuši Bulgakova, Meistars un Margarita, atcerās tur momentu, kur viņš rāda apliecību, ka viņš ir rakstnieks, nu ja tev ir apliecība, tu esi rakstnieks, ja tev nav apliecība, tu neesi rakstnieks. Un tas ir tas Latvijas izaicinājums nenokaut būtību caur formu, tomēr nu pamatā skatīties caur būtiskumu, caur nu saturu, nevis pēc tādas nu formālas un birokrātiskas pieejas. Un nu ir tāds slavens, nu jau diezgan slavens dokuments centrālās izlūkošanas pārvaldes sabotāžas rokas grāmata otrajā pasaules karā, kur ja tev vajag sabotēt kaut kādu foršu iniciatīvu, nu piemēram, ja es gribētu tagad sabotēt visu to, ko mēs šobrīd diskutējam no tāda pozitīvā viedokļa, tad tur ir rakstīts, nu kas man būtu jādara kā sabotierim. Un man būtu jādara tas, kad fokusēties uz sīkumiem, fokusēties uz formu, atrast kādu, teiksim, mazu sociālu grupu, kas ir ar mazu negatīvu pienesumu, bet tad tiem tur pa visu maksimumu dot virsū,
radīt kopēju sabiedrībā iespēju, ka tas īstenībā viss tas ESG, tas ir nu, pret skolotājiem, tas ir pret kaut kādiem vienkāršiem cilvēkiem, nu visādas tādas nejaucības darīt. Un ļoti jāuzmanās, lai mēs nu, neapzinoties nebūtu sabotieri fundamentāli labai lietai, lai mēs fundamentāli domātu par būtību un neļautu tā kā, nu, tajā birokrātiskajā formā aiziet pārāk daudz lietām. Ja es varu pakavēties vēl nedaudz pie tā būtiskuma, pavisam tādā Ziemassvētku atmosfērā ilgtspējas raksturotu kā tādu Ziemassvētku eglīti, kurai virsū ir sakarināti tie ESG burti. Un ja mēs vairāk karinām virsū tos burtus, un ja tur būs pa daudz to mantiņu virsū, pa daudz I, pa daudz S, pa daudz G, tā egli izskatīsies nesmuk. Līdz ar to ir jābūt tādam sabalansētam pieejamam tiešām pēc būtiskuma, pēc materiāliem riskiem, izvērtējot katru konkrētā uzņēmuma vietu lomu kopējā ekosistēmā, un viens bez otra nevarēs. Tās pārvaldības sistēmas būs jāievieš, sadarbības partneri piegāžu ķēdes, tas tīkls paliek nesaraujams, bet man gribētos, lai mūsu tā ilgtspējas egla Ziemassvētku tēmas ietvaros būtu glīti noformēta un tiešām tāda gaumīga, nevis pārbāsta ar nevajadzīgu atribūtiku, kas viņu padara vienkārši nebaudām. Ja drīkst vēl trešo lietu, savukārt no Rīgas meža pieredzes, šobrīd mēs strādājam tieši pie ilgtspējīgas stratēģijas izstrādes, kas ir ilgtermiņa uzņēmuma stratēģija. Un arī brīnišķīga lieta, ar ko es labprāt padalos izstrādes procesā, tieši arī gan Māris pieminēja šo te trīs ESG burtu kaut kādu prioritizāciju. Un tā ir vēl viena lieta, kur mēs šobrīd ļoti, manuprāt, veiksmīgi arī izvirzam un tieši sakārtojam šos te trīs burtus, sadalam viņus apakšpilāros, par ko, kā mēs redzam lietas un iniciatīvas un vērtības, kas zem šīm katrām sadaļām ir, un abos virzienos veidojam šo strateģisko prioritāšu listi. Rīgas meža gadījumā tas tieši tā gan arī sanāk, ka ir I, S un G, bet es pieļauju, ka governance vai pārvaldība ir tāpēc, ka tur savā ziņā ir daudz vairāk ir sakārtotība, bet ir izaicinājumi tieši vidas jautājumos vislielākie, kur mēs redzam kaut nākotnes izaicinājumus un lietas, kurās mēs vēlamies strateģiski attīstīties. Un, tāpēc Tas ir vienkārši tāds, varbūt, darba modelis, ka tā arī var šos te trīs burtus var izmantot, kur ir vērtības prioritātes un attiecīgi tālāk, ka viņš tiek kaskadēts līdz pat uzdevumu līmenim. Tā kā tas ir vēl viens veids, kā ņemot vērā būtiskumu, prioritizāciju, saranžēt šīs te sfēras. Ja, mums papildus jautājums, nu, tad kā nu, no tādas sabatiera puses, nu, tad es to prioritāti varētu uzlikt, nu, šausmīgi arī tādi interesanti, vai ne, kaut kādi ļoti piezemēti, un tad es esmu tur pa 150% izpildījis. Kas ir prioritāte tavā pieminētajā piemērā, nu, piemēram, vidus jomā? Tur noteikti tas ir, ja runā par mežu apsaimniekošanu, mums ārkārtīgi daudz ir tieši saistīti jautājumi ar zaļā kursa turpināšanu, tāpat tās ir viss nākotnes alternatīvās enerģijas, kā mēs varam maksimizēt šo te labumu vai vērtību celt, nu jau ne standarta, ne klasiskajās ierastajās formās. Un tas ir tas, ko mēs saskatām kā lielākos izaicinājumus, kur arī salīdzinoši liels resursus tam tiks veltīts. Tas lielākais izaicinājums, kas par prioritāti. Okay, kā jā. Godātais moderators, ja atļaus man uzdot jautājumu, drīkst es uzdošu jautājumu arī. Mēģini, tu zini, kas pēc tam būs. Gribēju jums abām pavaicāt, un tas, ko Toms minēja, tas burtu svarīgums. Un ja es tā starptautiski paskatos uz Latviju starp ekonomiski attīstītajām valstīm, tad, teiksim, nu, ceļojot, man ir liels lepnums par e-burtu, protams, ir vieta izaugsmē un daudz ko varam darīt un tā, bet nu, zaļā elektrība, meža un vispārējais, mēs esam diezgan čempioni, salīdzinot ar pārējiem, es nesaku, ka nevajag darīt vairāk. S-burts krietni mazāks lepnums, G-burts krietni mazāks lepnums. Kā ir tas svarīgums un, teiksim, kā jūs vērtēt? Jo kaut kā viss tā diskusija ir tomēr uz to e-burtu nākotnē liels uzsvars, bet man kaut kā liekas, vai S un G nav švakāk Latvijas gadījumā, vai kā jūs to vērtēt? Es domāju, ka tā varētu būt, un tam varētu būt arī vēsturiski cēloņi, kamdēļ mums E
vēsturiski un kādēļ mums ir šobrīd vieglāk pacelt to E burtu un kādēļ ir grūtāk pacelt S un G burtu, jo 20. Gadsimta, teiksim, vēsture, tas, kas ir noticis ar 50 gados Padomju Savienības laikā, 90. Gadu, tāda kā nu, samērā traumatiska pieredze gan sociālajā jomā, gan labas pārvaldības jomā, ir, viņa vienkārši vēsturiskā mūsu pieredze ir nosvērusi to svaru kausus par sliktu S un G burtiem. Un droši vien, ka ja mēs tā sabalansētu gribētu virzīties uz tiem S un G, tas, ko nu, gan mūsu biznesa vidē, gan sabiedrībai, gan arī publiskajai pārvaldē, droši vien uz šiem pēdējiem diviem, būs jāvelta vairāk rūpes un vairāk laika, lai viņu nu, teiksim, noliktu vienā svaru kausā ar šo te, zaļo kursu un zaļo virzību. Jā, droši vien tā ir. Un droši vien, ka šajos aspektos būs jāiegulda daudz vairāk enerģijas, jo arī šis te akcionārs un tās, par ko mēs runājām, akcionāra laime. Es domāju, ka tā akcionāra laime, pārmērīgā negausība, netik daudz mērā tiek apmierināta uz vidas prasībām, cik daudz uz sociālām šodien darbinieku, sabiedrības kopējām vēlmēm un labas pārvaldības tiksim, neieviešanu. Jā. Jā, manuprāt, tas arī saistīts ar tomēr tādu starptautisko nostāju. Klimata mērķi pāri visam noteikti ir bijuši visvairāk apspriestie, un līdz ar to par to ir izstrādāta visvairāk regulatīvā vide, taksonomijas Eiropa, par to ir strādājuši tieši fokusējoties vairāk uz klimatu. Bet varbūt Latvijas stāstā, ja mums bieži vien nākas dzirdēt tādus klimata skeptiķi izteicienus, viena tēma, par kuru mēs nelabprāt daudz diskutējam, ir bioloģiskā daudzveidība, un tieši tā ir Latvijas vislielākā izaicinājuma zona, runājot par e-burtu. Un tur mums tiešām darbs daudz darāms. Attiecībā par S un G, par sociālo vidi, nu, man tas ir tāds, kā angliski sakot, no-brainer. Sabiedrības labbūtība, labklājība, darbinieku labbūtība un labklājība jābūt tik vienam kā DNS sastāvdaļai. Bez tā mēs neattīstīsimies ar kā valsts. Un es ar lielu prieku, lasot pēdējo jaunākās valdības deklarāciju, redzēju, ka tur šis te labbūtības faktors ir kā viens no pirmajiem teikumiem, par to man bija patiesas prieks. Un governance vai pārvaldība bez tās, kā jau mēs diskutējām šodien, arī uzņēmumu nespēja jaudīgi attīstīties. Un līdz ar to investēt zināšanās, izpratnē, arī darbiniekos, skaidrojot uzņēmumu vidē par to, kāpēc sociālā joma ir nozīmīga, kāpēc labbūtība ir svarīga, kāpēc tam ir jāvelta laika, jo brieži vien saka, man ir jāstrādā, man nav darba laikā laiks iet mācīties un kaut kādas muļķības darīt. Tādas tēzes arī tiek dzirdētas, bet bez visiem tiem mājas darbiem un veicamām lietām mēs uz priekšu netiksim. Tā kā nu, viennozīmīgi S un G ir mūsu mājas darbi. Jā. Tāda refleksija, Māris pieminēja festivāla lampa, un viens no secinājumiem festivālā lampa bija, ka šī slikta pārvaldība ir greznība, ko mēs nevaram atļauties. Un iedomājamies, ja uzņēmuma vadība neuzskata darbiniekus par vērtību, tad kā mēs varam sagaidīt, ka tiksim, strateģiskos mērķos parādīsies kaut kādā rādītāja, kā mēs investēsim un atbalstīsim darbiniekus, lai uzņēmuma vērtība ilgtermiņā pieaug. Tad, nu, tad tā tēze par to, ka bez labas pārvaldības mēs nevaram sagaidīt kaut kādus ārprātīgi skaistus un labus rezultātus arī šajā E un S burtā, nu, man liekas, viņi ir absolūti pareizi. Tā kā jautājums ir būtisks, mēs nevaram izvēlēties vienu vai otru trešo, bet tas G tomēr ir stāsts par atbildību, nu, ko dara akcionāri, cik daudz iejaucās vai neiejaucās, kas ir padomas un valdes loma, nu, kā tiek vadīta iesaistītās puses un stakeholderi, kā mēs nosakām mērķus un dienas beigās, kas ir tā informācija, ko mēs arī parādām publiski caur saviem pārskatiem, ko tad mēs esam beigās paveikuši. Bet šī ir tā tēma, runājot par dažādu akcionāru uzņēmumiem, jo no noslēpums un arī diezgan liela kritika arī publiski ir par to, ka valsts un arī pašvaldību kapitālisms tikai pieaug, nu, ka mums nemazinās uzņēmumu skaits, kur valsts un pašvaldības ir 100%. Īpašnieks valdība ir pieteikusi arī mērķus
atver durvis un izrauc šos uzņēmumus no tādiem ciešiem dažkārt ministriju apskāvumiem vai pašvaldību deputātu apskāvumiem un virzīt un attīstīt arī kapitālu tirgu. Un tad, ja mēs saliekam šos valsts un pašvaldību kapitāla sabiedrības, mums ir regulējums, mums ir atsevišķs likums, mums ir noteikumi, kas ir jāievēro, un to mēs arī redzam no tādas informācijas atklāšanas, puses, kaut vai top 101 vērtīgākie uzņēmumi, ka, nu, ja šis regulējums ir, tad šī informācija vairāk pieejama. Ilgtspēja, korporatīvā pārvaldība, dažādu sektoru uzņēmumi, valsts un pašvaldību kapitālisms, vai mums ir jāveido atsevišķs regulējums, vai mēs tomēr skatāmies, ka nu, mums ir vien tie paši principi, mums ir uzņēmumi, kas strādā Latvijā, un šiem principiem būtu jābūt pēc iespējas vienādiem. Ko jūs teiktu, Kārli? Es tomēr esmu pēdējo gadu laikā ļoti stingri nonācis pie secinājuma, ka vienīgās un labākās zāles Latvijā ir neliela uzņēmumu, valsts un pašvaldības uzņēmumu līdzdalības daļas atšķaidīšana biržā. Jo kaut kā mums es atvainojos latviešiem 30 gadu neatkarībā nepielec, ka tu esi Latvija un tu esi akcionārs tur Rīgas mežiem, Latvenergo un tā tālāk un tāpēc. Nu nepielec. Kaut kā mēs tā kā nu, to abstrakti redzam, ka valsts tas ir kaut kas cits, valsts uzņēmums ir kaut kas cits, tas neesi tu, kas ir akcionārs. Un tam man liekas, nu ja tu caur otro, trešo pensiju līmeni un citādi esi tur 5% kaut kāds tur maziņš akcionārs, nu varbūt tad sāks pielekt un varbūt tad teiksim, nu ir kaut kāda administratīvas prasības esot biržā, ka tev ir jārāda, ko tu dari un kā tu dari, un arī kaut kā žurnālisti vairāk tam pievērš uzmanību, un tad man ir nu, tāds tiešāks sakars, ka jā, vispār es esmu tur savu pensiju kapitālu ieguldījis, un vispār viņi tagad pa manu kabatu tur šiverē un dara to, ko nevajadzētu darīt. Nu, es tiešām kaut kā es nonācu pie secinājuma, ka manuprāt tas ir vienīgās zāles, kas varbūt nostrādās Latvijā, jo citur pasaulē viņas ir nostrādājuši tīri labi. Tās gaidas no ilgtspējas viedokļa. Tas tad veidotos caur to, jo, man liekas, jaunieši, ja vispār ienāk darba vidē, es domāju, liek to teikt ar tādām nu, ļoti spilgtām gaidām attiecībā uz ilgtspēju un vispārējo. Man šķiet, ka tādu būtisku izmaiņu radīs visā mūsu šeit sēdošo izpratnē un arī varbūt plašākā uzņēmumu pārvaldības izpratnē tieši jaunā paaudze. Jo tad, kad man izdodas diskutēt ar jauno paaudzi par ilgtspējas tēmām, es atpalieku ļoti spēcīgi. Mani argumenti beidzās stipri ātrāk nekā viņu. Un viņu tās ekspektācijas ir ļoti augstas un gaidas, gan no darba devējiem, gan no uzņēmumiem, gan no valsts ir ļoti skaidrs. Viņiem rūp, lai Latvija būtu ilgtspējīga valsts, lai tiktu pievērsta uzmanība gan klimata, gan vides, gan sociālajiem aspektiem. Par pārvaldību viņi vēl tik daudz nediskutē, bet tieši par klimata tēmu ļoti aktīvi ir gatavi iesaistīties sarunā. Līdz ar to tas stāsts, kā Kārlis minēja, tikko, manuprāt, tas ir vienīgais ceļš, kā mēs tiešām varam paši būt īpašnieki un noteicēji un veidot to viedokli. Bet visdrīzākais tas būs, kā manuprāt Māris minēja, ka tas labās gribas periods par ilgtspēju ir beidzies un nāks tas regulatīvais vilnis, kas liks, vienkārši liks darīt. Okay. Jā, man šķiet, ka varbūt viena no problēmas saknēm, vai varbūt pati sakne, kad mēs runājam par valsts un pašvaldību kapitāla sabiedrībām, ir tas, ka mēs viņas akceptējam vai mēs pat spējam par viņām domāt kā par tādiem hibrīdiem, ka viņi ir hibrīdi. Mums ir privātie uzņēmēji, un tad mums ir valsts organizācijas, un tad ir kaut kāda hibrīdā forma valsts kapitāla sabiedrības, kuras it kā darbojas komerctiesību laukā, bet viņa tomēr ir citādāk jāpārvalda, ir citādāks skatījums uz tiem ESG principiem, jo vienkārši tā ir valsts akcijas sabiedrība, nevis parasta akcijas sabiedrība. Bet es domāju, ka nu, ilgtermiņā būtu svarīgi arī tikt vaļā no šādām domām, jo ja šeit vispār notiek arī komercdarbība, un tā ir kapitāla sabiedrība, kas darbojās, tādā gadījumā viņas pārvaldībai ir jābūt tādai, kā normālai kapitāla sabiedrībai, neatkarīgi no tā, kam viņu pieder, vienkārši šajā gadījumā viņu pieder valstī. Jā, protams, ir nianses, kad runājam par peļņas sadali un viss, tad skaidrs, ka tur mēs nelauzīsim galvas, kā sadalīs starp akcionāriem, tad tur tā ir valsts, bet ja mēs runājam par pārvaldību un to, ko šādas kapitāla sabiedrības dara, vai kā viņām būtu jābūt pārvaldītām, vai kādām būtu jābūt stratēģijām un taktikām un visam pārējiem, tad šeit nebūtu nekādas atšķirības starp to, kā darbojas jebkura akcijas sabiedrība. Savukārt, ja šais atšķirības no
kapitāla sabiedrības ir tik būtisks, nu, tad viņām ir vienkārši jākļūst par valsts iestādēm. Ja? Bet tāpēc, ka mēs par viņām domājam, pilnīgi leģitīmi, ka viņas ir un mūžīgi būs hibrīdi un tur neko nevar darīt, man liekas, tā ir viena no problēmas saknēm, kas mums liec tālāk domāt, kā atšķetināt šo problēmu, ka viņām ir leģitīmi jābūt tādām kaut kādām hibrīdu substancēm. Ja? Bet tā tam nebūtu jābūt, vismaz manā ieskatā. Nu, to un pat hibrīdi, nu, kā jums tur uztverat sevi kā tādu kaut kur, ko pa vīdu, jā? Kur, ne, es varbūt tiešām refleksēšu to, ko Kārlis iesāka, jā, par to, cik svarīga tā apziņa. Un man šķiet, ka, ja nemaldu, šodien nav izskanējis, un tā ir lieta, ko paldies Jānim Langam, jā, kurš arī ir, manuprāt, visās Rīgas domas kapitāls sabiedrībās ir ieskandinājuši šo te, jā, to IPO readiness. Vai ne, un to gatavību, un tas ir ne tikai šī te, varbūt, piedrība, atbildības sajūta, bet tas jau ir, tā ir, man liekas, ļoti labs arī tāds ceļš, un arī Rīgas meža, mēs arī esam, es sapratu, ar izcilību absolvējuši smilšu kasti, un tās ir lietas, kuras vienkārši, ja to var arī pragmatiski izmantot šos gatavību kotēt sevi, publiskajos tirgos, bet tad tā otra lieta ir, es tā padomāju no otras puses, man tagad to ir ārkārtīgi grūti pat izrunāt, bet, piemēram, privātais sektors ar privātu kapitālu nosacīti varētu vēl atļauties domāt īstermiņā, domāt vairāk par kaut kādu tīru, tādu kā, nezinu, īstermiņa, guvumu vai negausību, vai ne, tad tas viņam, tas ir pēc būtības, tas, protams, es tāpēc saku, man to ir šausmīgi grūti pateikt, bet principā tā ir tā akcionāra risks, ka viņš principā, viņš ar to veic apzināt soli, ka viņš rītdien principā vairs nebūs, vai ne, jo sabiedrība to nepieņems. Tad manuprāt, te, ja mēs pieskaramies valsts un kapitāla pašvaldību uzņēmumiem, tad tur nu gan man šķiet, ka tas ir visaugstākā mērā atbildības sajūta, ievērot pareizu pārvaldību, jo te darīšana mums jā, kā tu teici, ka akcionārs varbūt tiešā veidā ir kapitāla daļa turētājs, ja, bet valsts iedzīvotāji ir tie visi, kur priekšā mēs nesam šo atbildību. Akcionārs ir mūsu bērni, man liekas. Tādā kategorijā jā, tā vienmēr mēģina domāt, ka akcionāri mani bērni, ne pat es, bet pat mani bērni. Un tad tas paliek baigi personīgi, ja tur kāds par manu bērnu kabatu šiverē, vai ne? Jā. Bet katrā ziņā principi, manuprāt, gan privātā, gan publiskā sektorā pārvaldības principi ir brīnišķīgi. Paldies par mūsu tiešām advancēto kodeksu. Un šīs vērtības dod Dievs mums visiem viņas sadzirdēt, izprast un iedziļināties un ieviest. Labi, kopsalkot sanāk, ka prasībām jābūt ir identiskām neskatoties uz to, vai tu esi privātā kapitāla uzņēmums vai valsts kapitāla uzņēmums, bet tikai atceroties, ka privātais riskē ar savu naudu, bet ja valsts un pašvaldības kapitāls sabiedrība riskē ar nodokļu maksātāju naudu. Nu, tomēr šī atšķirība un iegrābšanās bērnu kabatā ir diezgan tieša un dažkārt arī diezgan redzama svētdienas pētniecisko žurnālistu pētījumos par dažādiem skandāliem. Pēdējās minūtes, tāds jūsu redzējums par to, kas tālāk varētu notikt šajā jomā, nu, kā jūsuprāt šī pārvaldība, ilgtspēja, nu, nākamās tendences, kas jūsuprāt tādi turpmākie soļi varētu būt, un tad arī noslēdzam šo diskusiju. Kristīna, es sākšu varbūt ar vienu tādu blakus produktu šai visai labai sarunai, par kuru mēs šodien esam veltījuši laiku, un tā ir zaļmaldināšana, un, protams, šī te manipulatīvā un nepatieso apgalvojumu producēšana gan iekšējā pārvaldībā, gan publiskā komunikācijā. Un tur šobrīd mēs redzam gan aktīvas tendences Eiropas Savienības institūciju dokumentu izstrādes procesā ir tiek veidota šī te direktīva, manuprāt, viņa saucās Sustainable Claims Directive vai kaut kā tamlīdzīgas precīzi nosaukumu neatceros, kas tieši runā par atbildību zaļmaldināšanas jomā un
Kas tad ir tā zaļmaldināšana? Mēs ar mārketinga trikiem, ar manipulatīvu informāciju stāstam par to, ka mans produkts ir zaļš, vai es esmu super laba organizācija, jo man foajē ir izlikti ziedi un augi, un vai attiecīgi dažādi maldinoši faktori, kas maldina sabiedrību un patērētāju. Un patērētāju paliek arvien izglītotāki. Mēs redzam dažādas tendences tiesvedību zonā šeit, un ir, piemēram, viens no spilgtākajiem tiesvedības gadījumiem tepat Eiropā bija saistīts ar Adidas botēm, kur attiecīgi viņi bija teikuši, ka botas ir no 50% pārstrādātiem materiāliem, un tad jautājums tiesvedībā bija par to, vai no 50% materiāli pārstrādāti, vai botas pēc tam 50% pārstrādājās, kas tad ir tas patiesais pirkums, ko es iegādājos, un sabiedrība kļūst arvien prasīgāka. Vēl viens blakus produkts, manuprāt, kas ir diezgan negatīvs, ir, ja mēs runājam pirms tam par zaļu maldināšanu, ir tāds green hushing vai green bleaching par to, ka uzņēmumi, kas patiesi rūpējās par ilgtspējīgām investīcijām vai piekopšot ilgtspējīgo praksi, viņi patiesībā baidās un slēpj savus labos darbus tieši dēļ bailēm no šīm tiesvedībām, kas arvien vairāk uzņem apgrieziens. Tā kā šī te publiskā komunikācija par to, kā mēs pasniedzam savu darbu ilgtspējas jomā noteikti būs fokusā tuvākajos gados. Paldies, Kristīne. Jā, tā kā es strādāju tieslietu ministrijā, man būtu jārunā par normatīvās regulēšanas metodēm, un kā jau pieminēts, tad SDDD direktīva top. Šobrīd ir triologa stadijā, un iespējams nākamgad jau varētu stāties spēkā, un viņa būs jāievieš, un tas nozīmē, ka mums būs jāievieš kaut kāds normatīvais regulējums par to, kā arī valsts uzraudzīs un kontrolēs šos jautājumus. Vienlaikus man, kā strādājušam cilvēkam tieslietu ministrijā, gribētos cerēt un domāt, un no savas puses mēģināšu darīt visu, lai tajā virzienā arī iet, ka mēģinot dažādā veidā virzīt un spiest un maigāk vai nesaudzīgāk spiest šos te uzņēmējus un akcionārus un valdus, kuras vēl nedomā par ESG šajā virzienā, ka mēs nesabojātu to lietu ar pārmērtīgu normativizāciju, ka mūsu tas entuziasms, kurš šobrīd valda, ka viņš nepārvērstos par normatīvo entuziasmu, kurā mēs vienā, otrā, trešā, ceturtā, desmitajā vietā ierakstam vēl kādu atskaiti, vēl kādu pārbaudi, vēl kaut kādu šādus elementus, ka mums izdotos noturēt samērīgu balansu starp to entuziasmu, peer pressure un tiešām tādu kā izpratnes līmeni par to, ka ir jāvirzās šajā virzienā un nepāriet, un es ceru, ka Eiropas Savienība arī varbūt ļaus mums noturēties un nenāks ar ļoti savām detalizētām prasībām, nepāriet to, ka mēs tomēr aizējam ar tādu ļoti smago normatīvismu artilēriju tajā virzienā, ka mēs tomēr visus piespiežam ieviest un uzliekam diezgan arī tādu smagu to kontrolas tīklu tam visam virsū, jo mērķi jāsasniedz ātri un visvienkāršākais ir ierakstīt likumā un sāk kontrolēt. Es ceru, ka mēs varēsim aiziet par tādu, sabalansētu ceļu, kur šo te uzraudzību un kontroli sabalansē tomēr vēl ar entuziasmu, racionāliem argumentiem un veselo saprātu. Tas izklausās skaisti, ka tieslietu ministri jāpārglācinē. Pavisam īsi, Tom. Pavisam īsi, tad jā, es visticamāk papildināšu Kristīnas teikto par, bet varbūt no nedaudz cita rakursa. Es tiešām ceru, un man ir liels pamats manām cerībām, jo es to redzu dzīvē, ka pieaug kritiskā domāšana. Šīs te, ka sabiedrība kļūst arī kritiskāk uz visiem šiem te apgalvojumiem un marketinga visiem izteiksmes formām, ka sabiedrība būs tā, kas piespiedīs uzņēmumus arī virzīties pareizī virzienā. Un savukārt uzņēmumiem, jā, tas ir ar vien, es ceru, un tas ir ar vienlaicīgi mans novēlējums, jā, mazāk pievērst, jā, uzmanību šīm, jā, tur plastmas, kartona, krūzītēm un lampiņām un tā tālāk, jā, bet rūpēties, meklēt to savu būtiskuma kamolu, kas ir katrā no mūsu nozarēm un strādāt tur un katru centu ieguldot tieši tie būtiskajā, tajā tā atdeva uz ilgtspēju un uz nākotni būs daudz, daudz lielāk un ietekmīgāk.
Kāli? Nu, mans rezumē, man liekas, jā, tad nu, darām daudz vairāk ar e-burtiņu, nav jautājumu, bet nepārspīlējam, nenonākam tajā sabotāžas zonā, kur visiem jau paliek slikta duša no e-burtiņu, un kur nav, teiksim, saturs ir daudz formu un daudz ir piespiests. Un atceramies, man liekas, ka mēs kā sabiedrība, nu S un G burtiņā, mēs esam mazāki čempioni, nekā mēs būsim e-burtiņā. Man diemžēl liekas, ka pēc 5 gadiem e-burtiņā mēs esam no labas izējas pozīcijas, mēs būsim vēl labākā, nav šaubu. S un G burtiņš ir pat vēl svarīgāk. Un vēlreiz atgādinājums, man tiešām liekas, ka birža vai kaut kādas tādas, nu, izmaiņas veidā, kā mēs organizējam pārvaldību šai valstī, ir nepieciešams, lai mēs tās rociņas, kas valstī piederošajos cepumu trauciņos lien nepamatot iekšā, lai tās rociņas dabūtu prom no cepumu trauciņa, un lai tos cepumiņus tur caur biržu mēs visi caurspīdīgi varētu uzskaitīt un pārvaldīt labāk priekš sevis un saviem bērniem. Lieliski. Labi, ar to arī mēs noslēdzam panelu. Paldies Kristiņšarnim. Mežmalā, Dievs, Latvijas banka, Andris Miltēna, tieslietu ministri, Kārs Denevičs, Seb banka, Baltijas kurzējus pārvaldības institūts un Toms Avuškāps, Rīgas, Meži un Baltikavā. Paldies!